Re, viss ēters ir te! Iedzīvotāji meklē veidus, kā taupīt siltumenerģiju un izdevumus par to. Pēdējā laikā bieži tiek pieminēti alokatori, jeb individuālie siltuma sadalītāji. Tie mēra, cik siltums katram pienāk, taču eksperti atgādina, ka šis rīks drīzāk motivē taupīt, nevis enerģiju taupa. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Iestājoties vēsākam laikam un ar vien augot siltumenerģijas cenām, iedzīvotājs steidzīgi domā, kā ietaupīt naudu un vienlaikus nenosalt. Pēdējā laikā publiski bieži tiek apspriesti individuālie siltuma sadalītāji jeb alokatori, kā iespēja ietaupīt. Patiesībā šīs ierīces neko nedala, bet mēra un salīdzina to, kurš patērē vairāk un kurš mazāk siltuma. Galvenais visā šajā procesā tomēr ir iespēja regulēt. Ja mums ir šī iespēja nodrošināt, regulēt siltumenerģijas patēriņu telpā, tad arī mēs varam izmantot šos te alokatorus un salīdzināt, kurš vairāk strādā ar regulatoriem, kurš ir energoefektīvāks iedzīvotājs un kurš mazāk vērību piegriež šim te energoefektivitātes lietām mājās. Uzstādīt alokatorus, kuri siltumu nedala bez termoregulatoriem, kuri ļauj mainīt apkuras jaudu, jēgas nav. Turklāt, lai būtu efekts siltuma sadalītā, jāuzstād uz katra mājas radiatora. Par to tāpat kā par mājas siltināšanu jāvienojas dzīvokļu īpašniekiem. Taču pastāv viedoklis, ka infrastruktūra šīm ierīcēm vienkārši nav pietiekami gatava. Bet ja mēs skatāmies uz ēku, kurai nav siltināta neviena siena, ne bēniņi, ne pagrabs, tas sanāk, ka no alokatoriem iegūja tikai ir centrālie dzīvokļi, kas ir pa vidiņu. Tie, kas ir visapkārt pa maliņām, viņi maksās stipri vairāk, tikai tāpēc, ka viņiem ir jāsasilda dzīvoklis vēl papildus no tā, ka viņiem nāk ārējais augstums. Iekšējie dzīvokļi sildās vēl papildus no apkārtējiem dzīvokļiem. Līdz ar to eksperti ir vienisprātis, ka alokatori drīzāk veido taupīšanas paradumu. Tikpat labi tos var aizvietot ar termometru. Arī vienkārši nopirkt termometru, uzliekot sev plauktā dzīvokli istabā un sekojot līdzi tai temperatūrai un līdz ar to mainīt tos radiatora iestatījumus un aizkrovēt viņu tad, kad tā temperatūra ir paaugsta un pa nakti varbūt arī viņu var pievērt ciet, ja? tad tas arī dos to ietaupījumu. Tas nav obligāti jāveido ar kaut kādu sarežģītu sistēmu. Ilja Kozins, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.